Dabas liegums Lubāna Mitrājs ir viens no nozīmīgākajiem dabas un turisma objektiem Madonas novadā. Tas ir unikāls Eiropas un pasaules nozīmes dabas komplekss ar izcilu nozīmi daudz īpašu aizsargājamo sugu populāciju un biotopu saglabāšanai. Lubānas ezera krastā jau gandrīz 7 gadus atrodas Lubāna Mitrāja informācijas centrs. Tā mērķis ir sniegt turisma pakalpojumus un informāciju, taču, kā atzīst Romāns Hačaturjans, informācijas centrs nestrādā ar vajadzīgo atdevi. Pašvaldībai īpašumā ir lieliska turisma infrastruktūra, bet, diemžēl, viņa atrodas diezgan tālu no pašvaldības centra, un arī tā kapacitāte, kas ir šobrīd, neļauj nodrošināt to, ka šī infrastruktūra tiek pilnvērtīgi izmantot, pieņemsim, te ir gan laivas, gan ritiņi, gan naktspītnes, gan viss pārējais, bet mēs redzam gadu no gada, kad tas netiek pilnīgi izmantots, un arī paši atbraucot šeit, redzam, ka šis turisma informācijas centrs ir slēgts. Informācijas centrs ir būtisks šajā vietā, un svarīgi, lai piedāvātie pakalpojumi būtu maksimāli pieejami. Tāpēc tiek domāts, kā veiksmīgi noturēt informācijas centra darbību. Rezultātā izsludināta pieteikšanās uz Lubāna Mitrāja informācijas centru apsaimniekošanu un turismu pakalpojumu sniegšanu. Beidzot, tas ir samilzis, kad esam pasludinājuši šo pieteikšanos uz, nu, skaļa varbūt būtu teikts biznesa ideju konkursiem, bet, nu, attīstības ideju konkursiņš varbūt tas tāds būtu piezamētāks apzīmējums tam, ko mēs vēlamies. Viens no noteikumiem ir, ka apsaimniekotājiem jāsaglabā esošie informācijas centra pakalpojumi, kā arī jāpiedāvā savas idejas tā attīstībai. Es vēlētos, lai būtu, nu, neteiksim, ka diennakts pieejamība visiem pakalpojumiem, ko mēs tur patreiz esam radījuši, un lai attīstītos vēl arī citi pakalpojumi. Līdz ar to, lai būtu sevišķi sezonas laikā darba laiks garāks, lai arī jebkurš garām braucēs un tur varētu piestāt un nevis pēc telefona pieteikt pakalpojumu, kas mums tur ir pieejams, bet tas pakalpojums būtu pieejams tādā veidā, ka tur visu laiku cilvēks, kas var iznomāt velosipēdus, iznomāt laivas un vēl arī citus pakalpojumus, kādi tur varētu rasties. Tā galvenā prasība ir konkrēts redzējums par to, ko viņi grib šeit darīt un kādus pakalpojumus viņi bez tā, kas te jau ir pieejams, grib piedāvāt turistiem. Lubāns un Dzīvju dīķi ir viena no svarīgākajām caurceļojošo ūdensputnu atpūtas un barošanās vietām valstī, kā arī viena no 5 labākajām likstošanas vietām 29 Eiropas īpaši aizsargājamajām putnu sugām.